Sveiki, mani dārgie draugi! Šodien gribētu pārdomāt par to, kas ir cilvēka dzīve. Es bieži par to domāju, novērtēju to, ka Dievs ir devis man glābšanu, ka tagad tiešām es dzīvoju nevis eksistēju, kā līdz tam ir bijis, kā daudzi atrodas vienkārši mūža ieslodzījumā. Viņi šo laiku cenšas nosist, novilkt, un nezin pat, kur viņi aizies, un nezin priekš, kā viņi vispār šeit ir. Tāpēc, tad, kad cilvēks atrona Dievu, tad viņš atrona sevi, viņš atrona savu aicinājumu, un atrona mērķi dzīvē, un šis cilvēks nekad nevilsies, jo viņš ir atradis patieso mīlestību, patieso cerību un patieso ticību. Un tas viss ir Jēzus Kristus vārdā, jo Jēzus teica, es esmu ceļš, es esmu patiesība un esmu dzīvība, kas beigās novedīs pie tā un tikai cauri Jēzu Kristu. Tāpēc, ja tu vēl neesi to izdarījis, noteikti pieņem Jēzus Kristu kā savu kungu un pasaka viņam, kungs, tālāk es gribu, lai viss notiek pēc tavu prāta. Palīdz man sekot tev un kalpot tev. Un tu redzēsi, ka tavu dzīve sāks mainīties, jo viņš sāks vadīt tavu dzīvi. Bet kas tad ir mūsu dzīve? Cik mums ir daudz dots laiks? Vienkārši mēs bieži vien skrienam un mums liekas, kā Bībelē teiks, ka mūsu nama pat ir mūžīgi. Un mēs šeit uz ilgu laiku esam, bet faktiski Bībelē teiks, mēs esam tikai piemājotāji, mēs esam tikai svešinieki. Šeit nav nekā mums paliekama. Un mēs gatavojamies mūžībai. Un Dievs nav paredzējis, lai mēs šeit iesakņojamies, bet lai mēs iesakņojamies viņā, lai mēs krājam mantas debesīs. Tas nozīmē, mēs iesakņojamies debesīs. Un tad, ja no šeit mums būs jābūt izrautiem vai parautiem, tad mēs zinām, ka mums viss ir tur. Un tāpēc mēs ar vieglumu to varam atstāt. Tāpēc, ka ja mana sirds būs tur, tad mana tālākā būtne arī būs tur, bet jā, mana sirds ir šeit, un tā ir tā elgdīvība. Tas ir tas, ka es dzīvoju priekš šīm laicīgajām lietām, un es meklēju to, ko šodien pasauli meklē, acu kārību, miesas kārību, dzīves slepnību, un tas nav no tēva. Un tas ir tas, kas pāriet, tas ir tas, kas satrūd, bet tas, kas dara Dievu prātu, viņš paliek mūžīgi. Tas nozīmē, es katru dienu dzīvoju ar Dievu, es daru Dievu prātu, un tas ir tikai nozīmīgs. Pārējais, tā ir zūdīšanās, kā Sālamans teica, viņš visu pārbaudīja, viņš redzēja, kā cilvēki sūri strādā, un tas ir jādara noteikti, bet mēs nedzīvojam, lai strādātu, bet mēs strādājam, lai dzīvot, lai varētu ikdienišķo maizi nopirkt, kaut ko mēs lūdzam par dienišķo maizi, bet Bībelē teiks, jums būs strādāt, un slinkums tas ir grēks, un tāpēc mums katram ir jāzina, Dievs, kur man būt un kas man ir jādara, tāpēc tad, kad mēs esam sadraudzībā ar Dievu, tad mēs būsim gudri. Un mēs varēsim tikai pareizo dzīvi nodzīvot. Ja tu nelasi Dievu vārdu, ja tev nav lūkšanas dzīves, atceries to, ka tu esi tā kā pazaudējis navigāciju. Tu vienkārši kā kuģis, kurš ir nogājis no radariem, kā lidmašīna, kurai nav vairs stūrs, vienkārši kaut kur lido, bet agri vai vēlu. Degviela beigsies un agri vai vēlu, tas viss aizies postā, tāpēc, ka mēs bez viņa nenieka nespējam. Un tāpēc es tev aicinu šodien arī uz pārdomām no šīs 144. Nodaļas, un te ir teikts 3. un 4. pantā tā. A, kungs, kas ir cilvēks, ka tu viņu piemini, un cilvēka bērns, ka tu viņu ievēro? Cilvēks ir kā dvašas pūsma, viņa dzīves laiks ir kā ēna, kas ātri pārlaižas pāri. Tad pirmais mēs novērtējam to, kas mēs esam. Jā, bez Dieva es neesmu nekas. Bet tad, kad es esmu Jēzu Kristu, tad mana vērtība ir liela, tāpēc, ka esmu nopirkts ar Jēzus asinīm, un es esmu viņa miesas loceklis, es esmu ķēnišķīgs priesteris, es esmu Dieva trauks, Dieva kalps, Dieva līdzstrādnieks, un es esmu viņa līgava, viņa draudze, pēc kuras viņš atnāks, un mēs būsim kopā šai mielestā, tātad Kristus kā līgavains un draudze, draudz locekļi, viss, kas bija savienota ar Jēzu, viņa būs kā līgava debesīs pie viņa galda. Un tālāk mums ir šī dota doma, kas tad ir dzīve? Tad tā ir tā kā dvēsme, tā kā Jēkabs arī 4.14 saka, ka tas ir kā tvaiks, kas parādās uz īsu laiku un tad izgaist.
Tātad tas uz īsu brīdi, kā arī teiks, kā zāles zieds, kurš šodien no rīta uzplauks, bet vakarā viņš jau sakals. Tātad mums ir jāuzspēj. Un tāpēc, lai pareizi sakārtot savu dzīvi, mums jādod noteikti pirmā vieta Dievam. Un katru dienu, lai mums pirmais, kam mēs vēltam uzmanību, tas ir Dievs. Tad agri no rīta pieceļoties. Ko tu dari? Noteikti, jā, es iesaku izdari to, ka izdari divas krūzes siltu ūdens. Tas ir ļoti svarīgi tavam metabolismam, tavam organismam, lai palaistu, lai tava visa funkcija sāk strādāt. Tas arī dos tālāk enerģiju, vairāk nāks mundrums, un tad tu varēsi tālāk mundri lūgt Dievu un lasīt Dievu vārdu. Tad ir svarīgi, lai mēs esam no paša rīta jau savākuši šo mannu un saņēmuši no Dieva atklāsmes, pamudinājumus un noteikti arī tālāk plānojam dienu. Noteikti rakstam, kas šai dienā ir jāizdara. Tātad tas arī Dievs ir plānotājs. Mums arī tas jāsaprot. Un ir tās prioritātes, kuras mums ir jāizdara. Un tādā veidā, ka mēs par to lūdzam un mēs ejam pa šiem punktiem, kurus mēs esam nolikuši kā mērķi, mēs redzēsim to, ka mūsu dzīve ir rezultatīva, mūsu dzīve ir ražīga. Mēs esam kā koks, kuram konkrēti ir jāatnes kaut kādi augi. Tātad es zinu, kas man ir jādara. Un es esmu atbildīgs par to, kas man ir jādara, bet mēs bieži vien skatāmies uz citu. Un tāpēc Pēterim, ja es teicu, kāda tev daļa gar to, tu seko man. Tātad, ko tu tiesā cita kalpu? Mēs visi stāsimies Dievu priekšā un katrs dos atskaiti par to, ko mēs miesā būdami šeit esam darījuši, kā mēs esam iztērējuši savu laiku. Kur mēs viņu ieguldījāmies? Varbūt tu joprojām sēdi spēlīties un dedzini laiku. Tas nozīmē, ka tev nav labs garīgais stāvoklis, ja tu uz to veltīsi stundas. Tev nav garīgais stāvoklis, tev nav savienība ar to kungu, tev nav paklausība, jo svētais gars par visu šodien spriež tavā dzīvē. Kā tu ģērbies, par ko tu domā, ko tu runā, kā tu pavadi laiku. Tad viņš visu, viņš noteikti tev jau ir teicis, bet tu negribi to klausīt, tāpēc neiztērē šo laiku uz kaut kādām tukšām lietām, uz kaut kādiem tukšiem video, kas šodien ir YouTube. Bet lūdz Dievam, lai Dievs tev dod gudrību, kā Dievs man šo vērtīgo dzīvi, kur tu man esi devis daudziem, tā arī neizdevās piedzimt. Bet tu devi man šo te svētību, šo uzvaru, es jau piedzimu, kā uzvarētājs, es piedzimu. Un tagad, Dievs, dargais, es piedzimu arī no tevis, man ir dota glābšana. Tāpēc palīdz man nepazaudēt šo dzīvi, palīdz man, lai caur manu dzīvi ietekmējās citu cilvēku dzīves. Un tas viss ir iespējams tikai tad, kad man ir savienība ar manu kungu. Es ļoti lūdzu, Dievs, palīdz šim cilvēkam, palīdz Dievs, lai viņš neaiziet no šīs dzīves neauglīgs, neaiziet no šīs dzīves, ka viņš ir cēlis no sienas, salmiem, no koka, kas būs pārbaudīts ar uguni, un tas noteikti sadegs, bet tikai no dārgakmeņiem, no sudraba zelta. Es ļoti lūdzu, Dievs, lai šie materiāli, tas ir tas, ko tu, Dievs, viņam esi devis, ko tu viņam esi pavēlējis, un viņš ticībā un mīlestībā ir darījis to, ko Jēzus tu pavēlēji, un tas ir tas pamats, kas ir mums dots, tas ir Jēzus Kristus, ir tavs vārds. Es tev ļoti lūdzu, Dievs, svēti un palīdzi, lai šis cilvēks apstājās, kā tu teici, apstājieties uz saviem ceļiem un iepazīstiet, ka tas kungs ir Dievs. Tāpēc palīdz šim cilvēkam apstāties, pārdomāt, uz kurien viņš īsti skrien, ko viņš īsti no šīs dzīves grib iegūt. Tāpēc ļoti lūdzu, Dievs, dod viņam gudru prātu, dod viņam garu vadību, dod viņam piepildījumu, lai viņa dzīve līdzīga ir kā tava dzīve, Jēzus. Tu nodzīvoji katru dienu un tu zināji, kur tev ir jābūt un kur tev jāsaka jā un kur tev jāsaka nē. Un tu biji ļoti rezultatīvs un tu piepildīji visu tēva gribu un tu pateici, ir piepildies. Tāpēc ļoti lūdzu palīdz, lai mēs ejot prom no šīs dzīves, mēs neraudam par to, ka mēs esam nepareizi nodzīvojuši šo dzīvi. Dievs, es tev ļoti lūdzu pasargi mums no tādas aplamības, no vislielākās kļūdas, no vislielākās zaudējuma, ka mēs zaudējam sevi kā personas, ka mēs zaudējam šo dārgo laiku, tu mums devi un dārgās iespējas un talants, ko tu biji mūsos ielicis, bet palīdz mums to visu pielietot tavu valstībai. Es to lūdzu, Dievs, par katru. Jēzus Kristus vārdā. Āmen.
Ja tu neesi abonējis mūsu draudzes uzvaras kanālu, noteikti atrod YouTube, draudzes uzvara vai augšā vai lejā, to redzēt arī aprakstā. Es šīs draudzes esmu mācītājs un mums arī tiešraidis ir daudz un mēs, protams, arī katru es aicinu uz mūsu dievkalpojumu. Tā kā, lai Dievs svētī visu labu. Dārgie draugi, gribu pateikties katram, kurš mūs ir atbalstījis, lai mēs varētu celt draudzes uzvaras, kā arī Solis TV ēku. Un Dievs tiešām ir palīdzējis brīnišķīgi, ir izdarīti tie darbi no redzamās puses, bet vēl mums ir šī te neredzamā puse no sētas puses. Mums jāsataisa fasāde, lai mēs varētu šo ēku nodot eksploatācijā, kā arī jāuztaisa iekšējās telpas, mazā zāle, invalīdu tualete. Un tam visam, protams, ir vajadzīgs finanses, tāpēc jā, tavā sirdī atsaucās šī vajadzība, lūdzu atbalsti mūs. Jau iepriekš esmu pateicīgs un gribu novēlēt, lai Dievs tevi bagātīgi svētī. Visu labu!